Šajā brīdī starp melnajiem un baltajiem zirnekļiem mākonis un uguns uzliesmoja un iegrima dzīlēs, aptumšojot visu zem sevis, un dzīles tapa melnas kā jūra un dārdēja ar baismīgu troksni. Zem mums varēja saskatīt tikai melnu vētru, līdz, veroties uz austrumiem, starp mākoņiem un viļņiem mēs ieraudzījām, kā gāzās asinis, sajaukušās ar liesmām. Un dažu akmens sviedienu attālumā parādījās un atkal nogrima briesmonīgas čūskas, zvīņainie loki. Visbeidzot, aptuveni 3 grādus uz austrumiem, virs viļņiem parādījās liesmojoša sekste. Tā lēnām tuvojās, atgādinot zeltainu akmeņu grēdu, līdz mēs pamanījām divas tumšsarkanām liesmām apvītas lodes, no kurām jūra atkāpās dūmu mākoņos. Tagad mēs aptvērām, ka tā ir Leviatāna galva. Viņa piere sadalīja zaļas un purpura krāsas svītras, gluži kā tīģerim. Drīz mēs ieraudzījām viņa muti un sārtās žaunas, tieši virs bangojošajām putām, iekrāsojot melnās dzīles ar asiņu straumēm.